Jumprā svātā, aglivnās bāzneicā, ar skudru gūdu, dori daudzumu priecās, cils dotlīcēbu, Latgolas malā, svoj žialēstēbās, tur no tevi bez gola, tur no tevis bez gola. Maija mēneša kolpošana Jumpravai Marijai, nu lūkšanu gromatas, izdotas 19. Gada simtiņa beigos. Devētā dīna – mocība, apkolpošana Jumpravai Marijai. Vai kolpošana Jumpravas Marijas par lielu lītu turiet, bokas kolpo Jumpravai Marijai, lielas padzīvošana ir, ka būs izpestēts. Vai kolpot Jumpravai Marijai par visu dzīvi, bo Jumprava Marija ir mūsu mota. Vai padzīvošanu turiet, ka dabosim visu, ko prosam, bo Jumprava Marija lielu lasku turpī dīva. Devītā diena. Mācība par kalpošanu jaunavai Marijai. Kalpošanu jaunavai Marijai vajag uzskatīt par svarīgu, jo kurš kalpo jaunavai Marijai, tam ir liela cerība, ka būs atpestīts. Jaunavai Marijai vajag kalpot visu dzīvi, jo jaunava Marija ir mūsu māte. Vajag cerēt, ka saņemsim visu, ko lūdzam, jo jaunavai Marijai pie Dieva ir liela žēlastība. Kas notika? Viens cilvēks mogunoja mīsta, turēja lielu sirdi uz savu īnaidnīku un jau gribēja jam kaidu koļviek škodi padarīt. Kļešturnīgs viens, gribādams tu cilvēku ratavot, no tai liela grāka, atgojēda jam un īsoka prasēja, kad ir Jumpravas Marijas mīlības atlaistu savu sirdi. Aizaraudoja tas cilvēks, bo liela krīvda jam bija padarīta no to īnaidnīka. Taipoš, dēļ Jumpravas Marijas atlaida visu sirdi. Kad tai porlauzē jau savu sirdi, tīvļaņ palika roms prots un napajūta nikaidas grīvteibas. Kas notika? Viens cilvēks magunoja ciemā bija sirdīgs uz savu ienaidnieku un jau gribēja viņam kādu skādi nodarīt. Viens klosterbrālis, gribēdams glābt to cilvēku no liela grēka, atnāca pie viņa un sāka lūgt, lai jaunavas Marijas mīlestības dēļ piedod savā sirdī. Cilvēks sāka raudāt, jo lielu sāpi viņam bija nodarījis ienaidnieks. Un jaunavas Marijas dēļ piedeva savā sirdī. Kad viņš tā izmainīja savu sirdi, tū daļ prāts kļuva mierīgs un nejuta vairs nekādas grūtības. Kolpošana būs šodien. Dēļ Jumpravas Marijas mīlības. Atlaist visu sirdi tiem visiem, kotri mums kaut koļviek krīvdu padarēja. Eise lūkšana. Atlaid mums grākus, porodus, kai mēs atlaižam saviem ienaidnīkiem. Šodienas kalpošana. Jaunavas Marijas mīlestības dēļ piedot savā sirdī visiem, kuri mums kādu aizvainojumu nodarījuši. Īsa lūkšana. Piedod mums grēkus, parādus, kā mēs piedodam saviem ienaidniekiem. Pasaules lūdu ceļu stūri aizgojā.
tūs rūžu krūļus nuveid veselē. Maija mieneša kolpošana Jumpravai Marijai, nu lūkšanu gromatas, izdotas 19. gadsimta beigos.